Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā procedūru kabineti tiek saukt par drosmes telpām. Katrā šajā telpā novietot arī drosmes kaste, kas piepildīta ar visdažādākajām mantiņām. Ir būtbuļi, kas bērniem ļoti patīk, doši vien aktuālāki vasarā, bet arī tagad ziemā doši vien var iekštelpās papūst. Tad ir visādi objekti, kuriem dažreiz pat nevar saprast, kas tie tādi ir, bet viss kaut kas spaidāms un mīcāms, kas ir lieliski palīdz arī satraukumā. Ir krītiņi un mantiņas smīkstās mazākiem bērniem un kas mums te vēl ir iekšā? Uzlīmes dažādas, dzēžgumiņas. Un, piemēram, ja mēs domājam pusaudžiem, ka lūk, ir piemēram kāds noziedojis higieniskā lūpa, kuras jaunā iepakojumā, es domāju, ka kāda meitene vai zēns par to ļoti priecātos. Ideja par drosmes kastēm aizgūt no ārvalstu ārstniecības iestādēm, kur tās pierādījuši savu efektivitāti. Tāda stāv visos mūsu procedūru kabinetos, kur jau pirms procedūras bērns tiek informēts, ka tā, ka procedūra būs galā, tad tu varēsi no tās kastes izvēlēties savu mantiņu. Un tad tajā brīdī bērns savu uzmanību pievērš kastē, viņš sākt fantazēt par to, kas tur varētu būt un ko viņš varētu dabūt, un procedūra var notikt daudz veiksmīgāk. Ārstniecības iestādes personāls stāsta, ka drosmes kastes patiesi nāk talkā ikdienas darbā. Manā ikdienā tā drosmes kaste tiešām ļoti, ļoti palīdz, jā. Es vienmēr varu tā sarunāties ar bērniņu, nomierināt viņu, piedāvāt viņam kādu mantiņu no tās drosmes kastes, un tas tiešām palīdz bērniņam. Cits ilgāk, cits uzreiz zina, ko viņam vajag un ko viņš grib. Jā, un tas tiešām, visi ļoti priecīgi par to. Gan vecaki, gan bērni. Bērnu slimnīcā skaidro, drosmes kastes nav tikai īslaicīgs prieks bērniem. Aiziet no slimnīcas, viņam paliek labas atmiņas. Un mēs esam bērnu slimnīca, tas nozīmē, ka visi, kas pie mums atnāk, viņi kādreiz izaugs par pieaugušajiem. Un tas pieaugušais ir ļoti svarīgi, lai viņš laicīgi ietu pie ārsta. Tad šis ir tāds viens mazs pilieniņš pozitīvs, ko mēs varam iepilnāt bērnam, veidojot pozitīvu asociāciju, kad slimnīca jāveic tādas procedūras, bet ir arī foršas lietas. Un tad atbūt jau kā pieaugušais, es arī atcerēšos, man būs labas atmiņas un tāpēc man būs mazāk baili iet. Drosmes kastes piepilda ziedotāji – gan uzņēmumi, gan skolas un bērndārzi, gan privātpersonas. Galvenais, lai tās ir nelielas mantiņas, lai viņi ietilpst tajā kastē, un arī, lai tas nav kaut kas tāds, ka vienam ir milzīgs Lego un otram ir maza mašīnīte, tāpēc pārstātās ir mazas mantiņas. Var pajautāt savam bērnam, ko tu gribētu saņemt. Parastās ir mazas lēlītes, mašīnītes, puzlītes, flomasteri, matu sprādzes, kaut kādas mazas spēlītes. Mantiņas ik viens interesants var ziedot atnesot tās personīgi uz slimnīcu iepriekš sazinoties ar bērnu slimnīcas fondu. No šīs nedēļas vienu mēnesi bez maksas mantiņas drosmes kastu piepildīšanai iespējams nosūtīt arī ar Omnivas pakumāta starpniecību. Tādējādi padarot bērniem slimnīcas apmeklējumu patīkamāku. Ulds Birziņš, Jānis Verdans, Latvijas televīzija.